Re, viss ēters ir te! Vai manā pašsajūtā ir kādas izpausmes, kurām jāpievērš uzmanība? Mediķi atgādina, ka laikus atklāta problēma var glābt dzīvību un aicina nebaidīties arī no zarnu pārbaudes procedūrām. Rīgas Austrumklīniskajā universitātes slimnīcā atzīmē 40 gadu jubileju kopš endoskopijas nodaļas atvēršanas, tāpēc šodien slimnīcī piedāvāja bezmaksas konsultācijas šajā jomā. Plašāk Dāvida Freidenfelda sižetā. Ja jūs esat vecumā pēc 50 gadiem, tad jebkurš jauns simptoms var liecināt par kādu bīstamu saslimšanu, jo līdz ar 50 gadu vecumu ļoti strauji pieaug šo te onkoloģisko slimību skaits. To šodien atgādina mediķi. Diemžēl iedzīvotāji bieži novēlot vēršas pie ārsta, ignorējot pat ļoti nopietnus simptomus. Es esmu gan arī manījies, ka cilvēki arī asins pieaugumu vēdā izējai uzskata, ka tas ir kaut kāds sīkums un ka tas pāries. Un ka tiešām arī ļoti nopietni simptomi tiek ignorēti arī pat vemšana ar asinīm, arī, piemēram, izteikts svara zudums, nu tādas lietas. Tāpēc Rīgas Austrumklīniskā universitātes slimnīca šodien bez maksas konsultē par kolorektālā jeb zarnas vēža izmeklējumiem un uzsver, ka tos nedrīkst atlikt. Kas saskaros ar pacientiem gan stacionārā, gan arī ambulatorijā praksē, gan arī, tieksim, satiekot pacients, nākot uz procedūrām, ir dažādi. Mēs esam ievēros tādas divas tendences, vai nu cilvēki ir ārprātīgi, ļoti skrupulozi, pārlieku lasa interneta un ārkārtīgi ir nobijušies par savu veselību, vai arī tādi, kuri ir nu, tādi mazliet vienaldzīgi un jau var ielaist tam diagnozēm. Es teiktu, ka ir dažādi, bet es teiktu, ka kaut kur tā taisnība ir kaut kur pa vidam, būt zinošam un laicīgi vērsties pēc palīdzības. Vēzis kļūst arvien jaunāks, saka topošie mediķi un jaunie ārsti. Pārbaudes ir absolūta nepieciešamība cilvēkiem vecumā no 50 līdz 74 gadiem, bet slimība var skart arī jaunākus cilvēkus. Īpaši pirmās pakāpes radiniekiem ir bijis diagnosticēts tātad zarnu vēzis. Tiem noteikti būtu jāpiedomā pie skrīninga nedaudz ātrāk kā 50 gadu vecumā. Endoskopijas nodaļa atzīmē 40 gadu jubileju. Šogad laikā attīstība bijusi strauja, mainījušās tehnoloģijas un pilnveidotas zināšanas. Arī procedūra pacientiem vairs nav tik nepatīkama. Pacientiem tas noteikti ir labāk nekā ar sākumā agrākiem fibra endoskopiem. Un otrs, kad pacientiem, kas to vēlās, tas nav obligāti 100% visiem vajadzīgs. Var arī pielietot sedāciju, izlaicīgi narkozi, un ka pacients vispār aizmiegu neko nejūt. Lai gan nozare strauji attīstās, bez pacienta līdzdalības sagatavošanās procesā nevar iztikt. Mediķi uzsver, kaut arī jaunās kameras rāda augstā izšķirtspējā, ir ļoti svarīgi, ka pacients jau nedēļu pirms procedūras ievēro speciālu diētu. Kolonoskopijas gadījumās ir īpaši svarīgi, kad tā kā, ārsts spēja pamanīt arī pat sīkākās detaļas, kaut kādu mazu polipu vai kaut ko zarnās ir iespējams pamanīt, jo, ja to palaižu garām, tas ir potenciāls tā kā audzēja attīstības tā kā risks. Gada laikā tiek veikta ap 10 tūkstoši izmeklējumu. Mediķi šodien vairāk kārt uzsvēra, ka zarnu slimību diagnostika agrīnā stadijā var būt izšķirīga un aicināja konsultēties, ja radušās kaut nelielas aizdomas. Simptomi var būt arī hronisks nogrums un svara zudums. Dāvids Frenfelds, Incivans, Latvijas televīzija.